Re, viss ēters ir te! Šodien nodibinājums iespējamā misija uzsāks informatīvu kampaņu Mans labākais skolotājs. Tas mērķis – celt skolotāju profesijas prestižu, pastāstot lieliskus stāstus par skolotājiem un atgādinot, cik nozīmīgu darbu viņi veic. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas iespējamās misijas attīstības vadītāja Anca Jaksa. Labrīt. Labrīt. Es domāju, ka daudz skolotāji jau ir pamodušies vai ceļā jau uz skolu. Noteikti arī visi mudinātāji noskanējuši bērniem. Sākusies tiešām pirmā pilnā nedēļa jaunajā mācību gadā. No savu skatu punktu, kāds ir tad skolotāju amata prestižs? Pat labam, kā to vislabāk var novērtēt? Jā, nu, pirmkārt jāsaprot, ka kas ir prestižs? Prestižs ir tā ietekme, reputācija un arī sabiedrības cieņa novērtējums tam, kādu katra profesija izpelnās vai neizpelnās. Un šobrīd mums bijusi kolēģi Aija Brikša veica pētījumu un noskaidroja, ka laikā no 2016. Līdz 2019. Gadam Latvijas sabiedriskajā telpā pārsvarā dominē Latvijas izglītības zinātnes darbinieku arotbiedrības veidotais tēls par to, kas ir skolotājs. Un izteikti lielākā daļa, ja ne visa, tēma, par ko tiek runāts, saistībā ar skolotāju, ir algas. Tas ir būtiski, tā ir būtiski prestižu sastāvdaļa, bet nebūt nevienīgā. Prestižs veidojas arī no tā, kāda ir šīs profesijas pārstāvju uzdevumi, kādu ietekmi viņi rada uz, nu, šajā gadījumā uz skolēniem, uz nākotni, arī tādas lietas kā autoritāte, kādu viņi izpelnās vai neizpelnās. Līdz ar to nu, mums ir aizdomas par to, ka tas skolotāja tēls, kāds šobrīd pārsvarā dominē sabiedriskajā telpā, vienkārši nav pilnvērtīgs. Tā ir daļa no realitātes, daļa no taisnības, bet tā nav visa taisnība. Tāpēc mēs vēlamies nu, parādīt arī to visu pārējo, kas ir skolotājs. Kas ir tas, kas paliek, nu, tā teikt, aiz kadra vai paliek ārpus tā narratīva, ko arotbiedrība izplat? Nu, pirmkārt, tas, ka skolotājs ir profesionāls, kurš ir bieži vien pārsvarā ļoti ilgi mācījies, turpina mācīties. Skolotājs ir tāda profesija, kurā ir nemitīgi jāturpina atjaunot un papildināt savas zināšanas. Skolotājiem ļoti daudziem, ja ne visiem, patīk darbs ar bērniem, un tas gandarījums, ko viņi gūst ikdienā, pilnveidojot skolēnu zināšanas, virzot viņus katru uz individuālu izaugsmi, nu, tas rada tādu gandarījumu, par kuru nu, mēs bieži runājot par tām savām vajadzībām, kas nav piepildīts, aizmirstam pastāstīt par visiem tiem ieguvumiem, kas ir skolotājiem darot to darbu, ko viņš ikdienā dara. Katru gadu no jauna, sākoties jaunajiem mācību gadam, mēs atkal un atkal aktualizējam problēmu ar skolotāju trūkumu mūsu valstī. Sakiet, nu, cik veiksmīgi tiek piesaistīti jauni cilvēki šai profesijai? Nu, redz, iespējamās misijas pieredze rāda, ka tas ir iespējams skolotājs piesaistīt, ja to dara mērķtiecīgi, planveidīgi un uzsver pareizās šīs ten profesijas nu, tēla akcents, teiksim tā, neslēpjot, protams, arī visu realitāti. Tas nav sarežģīti. Iespējamā misija 14 gadu laikā ir sagatavojusi kopā 260 skolotājus, ko mēs uzskatām par labu ciparu. Tomēr, neraugoties to, ka mūsu mērķis nekad nav bijis risināt kvantitatīvu problēmu, risināt trūkumu. Skaidrs, ka tam ir augstākās izglītības iestādes Latvijā paredzētas, bet mēs gribam palielināt to proporciju skolotāju, kuri patiešām ir līderi, kuri iespējams pēc skolas gaitām vēlas doties vēl tālāk un radīt vēl lielāku ietekmi uz izglītības sektoru. 260 sagatavoti iespējamā misija un nonākuši sistēmā. Visi tie 260. Jā, ar to iespējamā misija ir īpaša, ka visi tie, kas mūsu programmā tiek uzņemti, viņi visi pabeidz vismaz divus gadus nostrādā skolā, pārsvarā arī trīs un četrus, un tad jau tas ir individuāls stāsts. Un kas starp citu būtiski? Bet individuālajie stāsti saglabājas, ja? Saglabājas, bet statistika ir tāda, un mūsuprāt, tā ir laba statistika. 14 gadu laikā sagatavotie mūsu skolotāji, 75% no viņiem joprojām ir izglītības sektorā, un 50% joprojām strādā skolās. Un tas ir daudz 14 gadu griezumā. Tā kā mēs ļoti lepojamies ar to, ka mums ir izdevies viņus atbalstīt un tā kā saglabāt tādu kopienu, ka viņi joprojām vēlas būt ar bērniem skolā. Kampaņa Mans labākais skolotājs, protams, ar mērķi arī vēstīt šos te labos stāstus, celt skolotāju prestižu, ļaut justies skolotājiem arī ar vien vairāk novērtētam. Vai varat pastāstīt savu stāstu par savu labāko skolotāju? Jā, es nedaudz šis man izsit no sliedēm, es vēl neesmu līdz galam izvēlējusies. Man ir, viens ir stāsts par manu
vidusskolas latviešu valodas un literatūras skolotāja, kas, diemžēl, šogad devās aizsaulē. Viņa bija izcila skolotāja, viņa bija leģenda, viņa bija mācījusi arī mans vecāks, kad viņi gāja skolā. Un viņa bija lieliska, mana labākā skolotāja ir to, ka viņa izaicināja nemitīgi mani un manu klases biedru viedokļus par dažādiem literāriem varoņiem. Viņa nekad nepietika ar tā kā gana labi. Viņa vienmēr mūs virzīja uz izcilību. Un es ļoti labi atceros gan dažādās nelielās epizodēs, gan klasē kopumā. Vienkārši tā vide, ko viņa radīja, bija tāda, ka mēs visi varam labāk, mēs visi varam rakstīt gramatiski pareizāk, mēs visi spējam izteikties pilnvērtīgāk. Jā, Ruta Rulle bija mana labākā skolotāja. No jūsu pieredzes un atmiņām, cik skolotājs bija autoritāte skolā jums, ik viens no jūsu skolotājiem, un kāda situācija šobrīd? Jā, autoritātes jēdziens ir ļoti sarežģīts. Manā laikā noteikti skolotāji bija autoritāte, bet man, ja es tagad raugos atpakaļ, man šķiet, ka jau tad sākās tāda neliela, tādi anarhijas mēģinājumi no skolēniem. Lai gan man šķiet, ka kaut kādā mērā tie ir pastāvējuši vienmēr. Jo, manuprāt, tā atšķirība ir tā, ka šodien skolēns vēlas un skolotājiem ir jāspēj spējīgam vairāk sadarboties, nevis sagaidīt, ka, kad notiks tā, kā es te tagad daru. Jebkurā gadījumā skolotājs ir profesionāls, kuram ir jāvada sevi, jāvada klasi un to mācīšanās procesu. Bet es nezinu, vai ar to mēs saprotam ar to autoritāti. Cik lielā mērā vecāki ir atbildīgi par to, kā bērns uzvedas izturas skolā, kāda ir viņa attieksme pret skolotāju? Es domāju, ka vecāki ir atbildīgi par to, lai viņi mīlētu savus bērnus, atbalstītu viņus mājās, tur, kur viņi viņus satiek. Tas, kas notiek skolā, varbūt kāds dusmosies, es teiktu, ka tas, kas notiek skolā, tā nav vecāku atbildība. Atbildība tikt ar skolas situācijām ir tiem, kas atrodas tajā brīdī skolā. Protams, augot lielākiem bērniem ir vairāk epizodes, kurus vecāki var un vajag viņiem mājās pārrunāt ar bērniem, bet vecāks nevar būt tur uz vietas klasē. Viņam nav to rīku, to zināšanu un metodikas, lai viņš risinātu šīs ikdienišķās situācijas, kurās varbūt varētu skolotājs vai kāds cits teikt, ka skolēns neiesaistās, neuzvedās tā kā gribētos. Līdz pat oktobra sākumā līdz skolotāju dienai notika šī kampaņa. Jūs savu pieredzi izstāstījāt vienu no pieredzēm. Kas darāms citiem? Kā var pateikties paldies savam labākiem skolotājiem? Jā, mēs vairākos veidos. Pirmkārt, no šodienas iespējamās misijas mājaslapā ir iespējams sadaļā mans labākais skolotājs par ziedojumiem iegādāties dažādus sadzīves priekšmetus, krūzes, klades, uz kuriem ir atveidoti bērnu zīmējumi. Mēs vasarā lūdzām bērniem visā Latvijā atsūtīt mums savu vizuāli atspoguļoto vislabāko skolotāju. Darbi ir sanākuši izcili. Šodien mēs arī daudz no šiem bērniem un viņu skolotājiem satiksim, lai apbalvotu. Bet jā, tātad mēs gribam, lai arī pie visiem pārējiem nonāk šie labie skolotāji. Un visos sociālajos tīklos lasiet stāstus, kurus mēs stāstīsim par skolotājiem. Un noteikti stāstiet savus, izmantojot tēmturi mans labākais skolotājs. Vēl arī bērnu jauniešu zīmējumu konkursu, kas šodien noslēdz. Jā, viņš ir noslēdzies. Šodien mēs apbalvojam un pagodināsim tos bērnus, kuru zīmējums žūri atzina par visspilgtākajiem un skolotāju profesiju tādiem nesošākajiem. Daudz atsaucās? Jā, kopā 170, kas priekš vasaras mums likās ļoti liela aktivitāte, 170 zīmējums sagaidīt. Brīnišķīgi, es domāju, ka mēs sarunas laikā arī piedomājām pie saviem labākajiem skolotājiem noteikti, kamēr jūs stāstījāt savu pieredzi, jo mums nebija tas jautājums, mēs vēl varam apdomāties, bet paldies šorīt arī par savu pieredzi un paldies par aktuālā. Paldies, paldies jums. Paldies. Ansi Jaks, iespējamās misijas attīstības vadītājs.